Kā darbojas COVID-19 vakcīnas? Vislabākais veids, kā sevi pasargāt pret jebkuru infekcijas slimību, ir vakcinēties. Vakcīnas uzdevums ir sniegt mūsu imunitātei informāciju par uzbrucēju un tā galvenajiem ieročiem. SARS-CoV-2 gadījumā vīrusa galvenais ierocis ir tā S-proteīns, kas atrodas uz vīrusa virsmas un ar ko vīrus piesaistās pie mūsu organisma šūnām, ielaužās tajā kā tādā labi sargātā cietoksnī, un nu ar to brīdi saslimšana var arī sākties. Taču, ja mūsu imunitāte ir gatava iebrucējam, infekcija nenotiks, vīrus neielauzīsies mūsos iekšā. Sākšu ar Pfizer un Moderna vakcīnām. Tās nesatur pašu vīrusu, tās nevar ierosināt mums nekādu saslimšanu, bet tās satur informāciju par galveno vīrusa ieroci, un šī informācija ir ierakstīta informācijas RNS gabaliņā, kā tādā tīstoklī, kurā dots precīzi naidnieka ieroču rasējums. To saņēmusi mūsu organisma šūna izpēta iegūto informāciju un sāk ražot šo te ieroci, S-proteīnu, bet ražot kā tādā laboratorijā. Nevis, lai mums nodarītu gauži, bet lai šis ierocis tiktu prezentēts, atrādīts imunitātes ekspertiem. Un tad imunitāte, izpētījusi šo te ieroci, sāk pret to veidot ļoti nozīmīgas aizsargvielas, kuras mēs saucam par antivielām, un kuras uzbrukšanas gadījumā, kad vīrus dodas mūsu šūnām uzbrukumā, šo te ieroci neutralizēs un padarīs nekaitīgu. Pfizer un Moderna vakcīnas pēc būtības ir ļoti līdzīgas. Tās abas satur informācijas RNS, tātad gatavas izstāstīt mūsu imunitātei par šo S-proteīnu, abas ir ļoti efektīgas, no 95% Pfizer gadījumā līdz 94% Moderna gadījumā. Abas ir jāpielieto divreiz, tātad jābūt divām devām. Moderna vakcīna varbūt ir labāka tajā ziņā, ka neprasa šo uzglabāšanu ļoti zemā temperatūrā. Vēl pastāv arī citu vakcīnu veidi, kā piemēram Johnsona un Johnsona vakcīna un arī AstraZeneca vakcīna. Šajās vakcīnās arī atrodas informācija par galveno vīrusa ieroci. Taču šī informācija ir iekodēta nevis informācijas RNS, bet DNS veidā, un kā apvalciņš kalpo no cita vīrusa paņemtais virsmas apvalks. Un šajā gadījumā ir izmantots adenovīrus. Modificēto adenovīrusu arī saņem mūsu organisma šūnas, izpēta tajā esošo DNS, uzsintezē S-proteīnu un atkal notiek atrādīšanas process mūsu imunitātes ekspertiem. Imunitāte veido antivielas. Īstais vīrus iebrūk, dodas uzbrukumā un cenšas ielausties, taču imunitāte to aptur.